Tuta. Tuta. Jā, tutiņa ir. Mums rīts iesākās ar tutu šodien. Droši vien baigi skaļi ir. Tu netīri mutu. Tuta. Tuta, jā. Matilda tagad pēdējās nedēļa, divas, ir vienkārši apsēst ar tutu. Un mums ir pieejams tikai tās sērijas, kas ir YouTube, kas ir kaut kādas divas, cik tur ir kaut kādas četras sērijas. Un, jā, mums sied zriņķi, un man naktī pat skan šī dziesma galvā vienkārši, un, jā, jautri. Bet, ko es gribu padalīties, nezinu. Matildai nopirku šitādu šķīvīti ar sadalījumiņiem Elkorā. Tas Don by Deer. Un viņa arī tik patīk. Vai ne? Nedrīkst aizmirst sāģi. Tev arī tik patīk, ka tur viss sadalīts. Šodien mums brokstiņās ir kukurūzes putra, maizīte un ābalīce. Tā garšo. Un šī lats ir labākais pirkums, jo tiešām tu sakrīti vienkārši pilnīgi. Tikko pats savu iesmērē putru. Bet jā, tas ir labākais pirkums, jo tur sakrīti viss. Iekšā, un viņi vēl apēd viss, kas tu sakrīti iekšā, tā kā tas arī ir labi. Bet jā, ir daudz mazāk uz zemes līdz ar to, un jā, es nezinu, kur tas bija ātrāk. Mēs šodien ejam skatīties arī divus dzīvokļus, potenciāli divus, vienu toču neviem skatīties, un otru varbūt ir jāzvan, nezinu vēl. Bet jā, mēs kā pa vienu dzīvokļu ļoti tur rīkšķi šobrīd, un ja viss izdosies, tad mēs dzīvosim foršā vietā un foršā dzīvoklī. Kaut kādu brīdi, tā kā tā, tur tīkšķis, lai mums izdodas noīrēt dzīvokli, jo noīrēt dzīvokli ir grūti, tā kā tas liekas viegli, jo tu var pārraukties bez mazāju dienas laikā, bet atrast un būt pirmajam, kas piezvana, ir grūti, jo labos, protams, visus izķer uzreiz, un šobrīd, kad mēs gaidām otru bērnu, tad negribētos dzīvot dzīvoklī, kur ir pūšas grīdas, vai tur augsts ir, vai tek sienas, vai, nu, jūs zinat paši, tā kā, jā, vienkārši turam īkšķis, ka mums izdosies dabūt šito vienu no šiem diviem dzīvokļiem. Kas tagad notiek? Baiba teica, ka viņai garšīga kafija, es teicu, Baiba, tu esi garšīga, viņa teica, ka es esmu atspētīgs, es teicu, es vienmēr tāds esmu bijis. Īsts rezumē par to, ko mēs šeit esam izdarījumi. Sadnēcām uz paviljonu ziedoņdārs, vai kā ziedoņdārs paviljonu, vai paviljonu ziedoņdārs, nezinu, kā es saucās. Un mēs iekodīsim vieglās, vēlās brokastu sagrās pusdienas, un arī vieglās, jā, vieglās ātrās brokastu, ne, ko? Vieglās, vēlās brokastu un ātrās pusdienas aši, jā, jo mēs šodien esam uz hospitāļa ielas svētkiem. Kur ļoti lielā cerībā būs garšīgs ēdiens, jo parasti viņš tur ir. Un jā, mēs sēžam šoreiz pie loga, jo mums nav jāieliek kaislīšu blakus un nav jābaro Matilda. Un tad mēs vienkārši izvēlējamies sēdēt pie loga un skatīties uz cilvēkiem. Pazaudējusi. Jā, jā, jā. Paziem naciņiem pazaudējusi. Jā, jā, jā.
ēst. Mēs esam atpakaļ mājās un Matildīte vispār jau čuču ir vēla tēva diena vēl. Un šķiet, ka tā vars nojaust, ka baibiņa ir sagādājis kaut pārsteigumu, bet mēs tūliņi redzēsim. Es tu apsveicu tētu dienu. Tēti! Jā, tēti! Tēti mučiņi! Ā, cik mīļi! Mučiņi! Bučiņu. Bučiņu. Cik mīļi. Šitā vienkārši viena no manām mīļākajām bildēm ever. Šī bilde kādreiz būs manā privātpraksē pie sienas, es jau jums tagad to pasaku.